mūsu nākamā viešņa līga Liberta Lasmana saka, ka ir arī mūsdienīgā džeza deja. Cilvēks, kurš ir nolēmis izkopt deju līdz izcilībai un turpina nepadoties jau kuro gadu. Lūdzu, sagaidiet! Sagaidiet! Beidzot, ceru izkustēties, paldies. Cik par? Labdien. Paldies par iepriekšējiem stāstiem, īstenībā ļoti iedvesmojoši, jo es strādāju diezgan tādā noslēgtā vidē jau 23 gadus, un ir prieks redzēt, ka tu neesi vienīgais, kurš bīda kaut ko, ka viņš ļoti tic, tāpēc paldies par tiem, kas ir šeit, un arī par tiem stāstītājiem. Es nedaudz jūtos kā dinozaurs, jo tas, ko es daru jau 23 gadus. Un tas rezultāts, protams, ir, bet laikam tas nav tik ātrs rezultāts kā iepriekšējiem runātājiem. Ja mēs runājam laikam par kaut kādu veiksmi, tad man bija jāsāk arī domāt, ko tad lai es pasaku, kas tad ir tāds manī veiksmīgs, jo, protams, es ļoti paškritiski skatos uz sevi un savu darbu un jebkuru citu cilvēku darbu un salīdzinot ar to, ko cilvēki ir izdarījuši visā pasaulē, es jūtos tā diezgan maziņi vēl. Bet tā ticība un darbspēks ir, tāpēc es domāju, tas viss arī attīstīsies. Un tad es nedaudz pateikšu, kas ir, jo droši vien cilvēki nezinu, kas ir tas, ko es daru, kas tad tas ir labais, it kā, ko es esmu izdarījusi. Šeit ir rakstīts deju studija Body & Soul, šī studija vairs neeksistē, 6 gadus viņa eksistēja, un tad es izdomāju, ka man apnika. Un tad es arī, ja būs jautājums, varu izstāstīt par krīzēm, jo es profesionālajām, emocionālajām, fiziskām, finansiālajām krīzēm esmu izgājusi cauri savā radošajā darbībā un arī biznesā. Tu tagad pēc visiem tiem iedvesmojušiem stāstiem nolēmi sabaidīt. Nē, es izstāstīšu, jā, kas ir veiksmīgs un kā tu izdarīt, jo es esmu pedagogs jau ar 13 gadu stāžu un kaut kā es nevarēšu laikam atrēties no tā, ne tikai pastāstīt, ko es daru, bet kā man liekas, kas ir tās atslēgas, kas man ir palīdzējušas. Es nesaku, ka viņas jums palīdzēs, jo mēs esam katra pilnīgi dažādi cilvēki, bet tas ir, kas palīdzēs man noturēties tajā visā tik ilgi, jo kā mēs zinām, dejošana vienmēr cilvēkiem liekas, kas ir tik gaisīgi un ātri jāiet pensijā un mēs jau visi mākam baigi labi dejot, kas tad tur ir tāds nenormāli dīvains un nopiens, ko tu varētu darīt. Līgas Liberts dejas teātris, kas šobrīd eksistē, ir laikmetīgās dejas pārstāvis, laikmetīgā džeza deja, ko mēs arī vienīgie pārstāvam Latvijā, jo neviens cits tā kā nepārstāv. Un tad, kad es atvedu 2006. Gadā pirmo reizi džeza deju uz Latviju, tad arī es biju vienīgā, pēc tam saradās deju studijas un pedagogu kā sēns pēc lietus, par ko es ļoti priecājos, jo vairāk mēs esam, jo labāk mums ir iespējas sasniegt izcilību šajos jautājumos. Un tas lielais īstenībā sasniegums, laikam, ko es varētu teikt, deja Latvijā visi dejo. Noteikti katrs no jums arī esat kādreiz dejojuši vienalga vai skaidrā prātā, vai nē, vai tautas dejas, vai jebkādas dejas. Jūs noteikti kaut kad vai pienā, vai pēc futbola spēles, tā kā jūs uzvarat. Jā, jūs noteikti esat dejojuši. Un Latvijā tā viena mazā problēma ir, kad visi dejo, bet tā profesionālā deja ir diezgan nepopulāra un ir tīpaši laikmetīgā deju. Un tad es sapratu, ka es gribu to mainīt un es aizgāju uz hokeja spēli un sapratu, ka tas ir tik aizraujoši. Kāpēc deja nevar būt tikpat aizraujoša adrenalīns gan vīriešiem, gan sievietēm kā hokejs? Un tad sāku veidot izrādes un šobrīd tas plus ir tāds, ka jau 6 gadus pēc kārtas visas Līgas Liberts dejas teātris ir izpārdots. Un cilvēks stāv rindās. Un lai nopirkt biļetes un raud pēc izrādēm un ir stāvu ovācijas. Un tas varbūt jums liekas kaut kas tāds vienkārši un pierasts, varbūt teātri vai sportā, bet dejošanā tas ir ļoti, ļoti liels retums vispārībā. Un tas ir tas, ko es daru. Es veidoju dejas izrādes, es strādāju kā pedagogs un kāds viss sākās, tas viss sākās skolā ar sporta dejām 7 gadu vecumā, kad es izdomāju, kad es gribu darīt to profesionāli. Man bija 7 gadi, es aizgāju uz nodarbībām un sāku dejot. Tā kā man vajadzēja naudu par nodarbībām, es pateicu mammai un tētim, kad es tagad dejoju. Tad sākās mans ceļš sporta dejās. Jā, pēc sporta dejām es iestājos Kultūras akadēmijā uz laikmetīgo deju, un tad pēc Kultūras akadēmijas es sapratu, ka man ir garlaicīgi dejot laikmetīgo deju, tad es aizbraucu uz Franciju mācīties, un tad es izdomāju, ka es dejošu džeza deju, jo tas ir savienojums starp sporta dejām, kaut kas līdzīgs, un starp laikmetīgo deju. Jā, un tā mēs darbojamies. Es izveidoju arī pats savu studiju, kas ir Body & Soul 2009. Gadā. Un tad pēc 6 gadu darbības es izdomāju, ka man ir apnicis, jo es arī tieši tāpat strādāju 7 dienas nedēļā. Un tad es izdomāju, ka
Es gribu vairāk arī baudīt to. Un viena lieta noteikti, kas laikam man ir svarīga, kas man ir likusi izturēt visu šo laiku, ne tikai darīt to, kas man patīk, bet arī nopelnīt ar to naudu un pietiekuši labi dzīvot. Tāpēc, ka es zinu, ka mēs visi gribam labi dzīvot un ir arī, domāju, jums arī svarīgi nopelnīt naudu, ne tikai nopelnīt naudu, bet arī būt laimīgiem. Jo nav nekādas jēgas nopelnīt naudu, sēdēt vienam pašam uz naudas kaudzes un būt nelaimīgam. Un kas ir pats svarīgākais man dzīvē, tā ir motivācija. Motivācija kaut ko darīt. Un ja tev ir motivācija, tu gāzīsi jau kādus kalnus. Un ja tu ticēsi tam, ko tu dari, arī pārējie cilvēki sāks ticēt tam, ko tu dari. Un es vienmēr esmu ticējusi, ka tas, ko es daru, ir riktīgi kruta. Un es nevienu īpaši par to neesmu censies pārliecināt, kā tikai ar saviem darbiem, veidojot izrādes, lai cilvēki atnāk un viņi dejas izrādes laikā jūt ne tikai garīgu piepildījumu vai kaut ko skaistu un vizuāli, bet lai viņi jūt adrenalīnu. Lai viņi izejot ārā no izrādes, tic, kad ārpats ir forši, es varu daudz dažādas lietas darīt, es justies iedvesmoti, jo mēs zinām, ka pēc laikmetīgās dejas izrādes ļoti bieži cilvēkiem ir tāds komentārs, man gribas iedzert, jo tas bija riktīgi depresīvi. Tā ir viena lieta, ko es cenšos mainīt, lai ir dziļums, lai cilvēks uzrunā un aizskar mūsu dziļākās emocijas stīgas, tajā pašā brīdī cilvēkam ir forša sajūta, viņam liekas, ka viss dzīvē nav tik slikti, jā. Un tas ir tas, ko es ikdienā daru, un laikam tas arī pietiekoši labi arī izdodās. Jā, tad viena lieta ir motivācija, un īstenībā mana motivācija lielākoties ir radusies no pārdzīvojumiem dzīvē, jo jau no mazām dienām vienmēr bija kāds, kurš teica, ka es to nevaru. Kāds, kurš teica, ka tu esi par esnu, piemēram, lai dejotu. Kāds, kurš teica, nu, kāpēc tu dejosi džezu, džezu deja taču ir tik seklī, laikmetīgā deja, tas ir riktīgi dziļums. Jā. Vai, piemēram, skolā es vispār diezgan viduvēji mācījos, un tad, kad es iestājos akadēmijā, Jā, īstenībā es biju vienīgais cilvēks, kurs vadītāja Olgužita Luhina 3 reizes 4 gadu laikā nosauc par stulbeni. Un es īstenībā jūtos pagodināt par to, jo tā bija man riktīgi liela motivācija. Un, protams, ka tas bija tad sāpīgi, bet man bija liela motivācija pierādīt pretējo. Un pierādīt to, ka es kaut ko varu, un mani nosauc par stulbeni, jo es uzdevu jautājumu, kāpēc? Kāpēc man tas ir jādara? Es gribēju saprast, es gribēju izprast. Un tā kā es sāku strādāt par pedagogu, es tieši centos pielietot šo tehniku, skaidrot saviem skolniekiem, kāpēc viņiem ir kaut kas jādara, jo tā vecā sistēma, ko es sauc par padomu sistēmu, tāpēc, ka es tev teicu, tā ir jādara uz mūsu jauniešiem, manuprāt, vairs nestrādā. Un arī uz mani nestrādāja. Un tā man bija motivācija. Tā man bija ļoti liela motivācija kļūt par pedagogu, nevis tādu, kad ja mani mocīja, tad es jūs visiem arī dzīvi padarīšu nožēlojumu. Bet tieši, jo mēs visi pazīstam tādus cilvēkus, varēdzi. Bet es gribēju būt tāds pedagogs, kurš iedvesmo cilvēkus, ka jūs visi varat. Un tāpēc es sāku strādāt par pedagogu ar dejotājiem, kur ir pieaugušie. Un man ir dejotāji, kur sāk pirmoreiz dejot 25 gadu vecumā. Un ap 30 gadiem viņi jau ir profesionāli, viņi kāp uz skatuves. Un tas arī ir diezgan liels mīts, ka cilvēkam jāiet ātri pensijā, kā dejotājiem. Es aizgāju pensijā kā dejotāja 2009. Gadā, ne, 11. Gadā, bet tas nebija iemesls, tāpēc, ka es nevarētu dejot, bet es sapratu, ka es nevaru apvienot pedagoģiju, horeogrāfiju, režiju ar dejošanu. Es biju jau kaut kāds 20 gadus nodejojis, un man likās, okay, tagad es varu bīdīt, jo man gribējās, man īstenībā bija liela mērķis, nevarētu teikt, ka esmu tāda kautrīgā latviete. Man bija liela mērķis, pateicu sev, kad es mainīšu Latvijas dejas vēsturi. Es to gribu izdarīt, jo es gribu, lai cilvēki tic, ka mēs varam, ka mēs spējam parādīt to arī ar darbiem. Ja mēs ļoti bieži tā, nu ko tad tu nesi un kā tad es tur neko un tāpēc, ka cilvēki apēd bailes, un man ir tāda īpašība vienkārši iedzimta, kad es nepaspēju nobīties. Es kaut ko izdaru un es sāku baidīties pēc tam. Un tas man ir palīdzējis iedvesmot cilvēks kaut ko izdarīt, vienkārši iet un darīt un nebaidīties kļūdīties. Un tā ir noteikti viena lieta, ko es arī novēlu visiem – kļūdaties. Jo tas, ka jūs kļūdīsieties, atzīsiet to un nebaidīsieties, no tā būs jūs lielākais plus, jo lielākoties, vismaz manā praksē, cilvēki, kur baidās kļūdīties, tās bailes viņus apēd. Un lielākoties, tad mēs paliekam mājās, sežot pie televizora un kritizējot to, ko pārējie dara. Un šajā situācijā es par saku, nu davai, nāc izdari. Ja tu vari izdarīt labāk, superīgi, bet ja tu neesi mēģinājis, nekritizē, un tāpēc es vienmēr cenšos nebaidīties,
es baidos, bet es cenšos nebaidīties, jo zinu, ka visi baidās, es cenšos ar to iedvesmot savus skolniekus, līdz ar to arī savu skatītāju dejošanā. Jo skatuves kāpi cilvēki, kuri nav piedzimuši dejotāji manās izrādēs, cilvēki, kuri nav mācījušies, lielākoties viņi neviens nav ieguši augstāku izglītību kā dejotāji. Bet es viņus trenēju daudzus gadus no vietas, pamatīgi un spēcīgi ar augstākās kvalitātes latiņu, kas ir ko es uzskatu, ir tāds, skatos uz pasaules līmeni. Es neskatos tā kā uz Latvijas līmeni, un tas ir viss iespējams. Un īstenībā, man liekas, ka tas nemaz nav tik grūti, jo tev ir motivācija, un tev ir vēlme, un tad tu sagādā kaifu, ne tikai ciešanas. Tad tu īstenībā var izdarīt jebko. Un tu vari arī tas, ko es esmu izdarījusi, es savu mākslu, esmu padarījusi par biznesu. Un tas varbūt ir diezgan tā sēkla paskaidrots, bet mākslu iespējams kaut ko, kas it kā ir nekomerciāls, tu vari pārdot. Tas nenozīmē, ka tev tas ir jāpadara par komerciāli, tas nenozīmē, ka tev ir jātaisa izrādes vai raidījumi, lai tikai tante Bauskā skatītos un balsotu, bet mans princips ir taisīt izrādes, lai visiem ir uz ko paskatīties. Nē, nu tā tas ir. Nē, vienkārši pats ir rokas, kur ir no Bauskas. Nē, Bauskā nav ne vainas, es esmu no Ādažiem. Ja? Tas ir vienkārši ļoti tas, ko parasti, kad es strādāju arī kādu brīdi televīzijā, uz ko man centās pierunāt. Taisīt tādas horeogrāfijas, lai vienalga, kur tantei patīk. Un es teicu, vai taisam tā, lai patīk tantei, lai patīk puisim, lai patīk meitenei. Un tas ir tas, ko es cenšos taisīt savās izrādēs. Man patīk, kad atnāk sportisti uz manām izrādēm, jo vīrieši viņi parasti saka, es nesaprotu, ko tavu dejotāju ēda. Nevis tāpēc, ka viņi ir esni, bet tāpēc, ka viņi ir spēcīgi, nenormāli fiziski. Un es viņus arī trenēju fiziskā sportistas, jo es dzīvoju 2012. Gada ziemu Amerikā, Ņujorkā un mācījos. Un tur es iemācījos to, ka visi amerikāņi dejotāji ir atlēti. Un viņi ir sportisti, un to es arī cenšos iemācīt saviem dejotājiem. Tāpēc man patīk, ka vīrieši, kas ir sportisti, manās izrādēs novērtē to spēku. Bet ja viņi nesaprot, par ko ir tā izrāde, tur zina kaut kādas sievietes emocijas vai ne, un tā. Tas nekas, jā. Viņi novērtē fizisko spēku, vai, piemēram, novērtē skaistus ķermeņus, vai novērtē mūziku. Jā, teiksim, es cenšos, man īstenībā Ines Ozola, tagad laikam Amrale, dibinātāji. Viņi man iemācīja vienu lietu, mēs sadarbojamies vienā izrādē, viņi mums taisīja tērpus ļoti sen atpakaļ, un viņi teica, saprot, Līga, viņi visi ir tavi klienti. Viens nāk uz modas skatīties tērpiem, viens nāk pazīmēties, viens nāk paskatīties uz dibeniem, viņi visi ir tavi klienti. Un tas man no Ineses ļoti iesēdās, un es necenšos veidot tāpēc izrādes tikai nāciet un pērciet, jo tas man negandarīja. Un man pat svarīgākais savā dzīvē var būt laimīgai, tas nozīmē iegūt gandarījumu no tā, ko es daru, nevis tikai būt populārai. Un tad, kad tā popularitāte zūd, tad arī es pazustu īstenībā visticamāk. Ja? Tāpēc es cenšos, saku, jā, tās, lai tas izrādes ir aizraujuši, lai katram no jums, lai sievietēm gribas skatīties un varbūt izraudāt sirdi ārā. Un saprot, es neesmu viena tā, kā es jūtos. Ja? Lai vīrieši var skatīties kaut vai vienkārši skaistām sievietēm, jo lielākoties uz dejas izrādēm vīrieši tiek atvilkti līdzi. Un uz nākošajām izrādēm man pat ir vīrieši, kur arī, es nezinu, varbūt, kāpēc ir arī 5 reizes nākuši uz vienu tā pašu izrādi skatīties. Jā, tā kā es cenšos to visu apvienot un deju arī Latvijā, tā kā to profesionālo deju, bīdīt, lai viņi ir stilīgi, lai viņi ir aizraujoši, lai mammas, tēti, bērni, vidējā paudze, bagāti cilvēki, jebkādi cilvēki, lai viņiem ir interesanti to skatīties. Un man ir arī prieks, kad es redzu, kad ir izrādēs arī 3-gadnieki, un man draugiem tagad izrāde, kas mums iet meitenes neraud, kur būs arī rīt parīt dizaina fabrikā, bet visas biļetes ir izpārdotas. Jā, kad 1,5-gadīgā meitiņa viņa noskatījās izrādi nekustoties. Un tad man atsūtīja viņas mamma īziņu, ka viņa bija uz Leļu teātru, viņa saka, viņa izturēja pusstundu, bet tavā izrādē viņa izdarīja stundu. Un tas ir tāds, kad es saprotu, jā, mēs ejam pareizā virzienā, ka mēs spējam aizraut, jo mums visiem vajag emocijas. Un pamatā es tā arī izrādes, viss ir autobiogrāfisks par savām kļūdām, par savu pieredzi, par savu prieku, par visām emocijām, salauztajām sirdīm un visu pārējo. Jo tas iedvesmo cilvēkus, un tā ir mana misija, un es arī uzskatu, ka jebkurš cilvēks, kurš dzīvē kaut ko sasniedz tikai tad, ka viņam ir misijas apziņa. Jo es pazīstu arī bagātus cilvēkus, kuriem ir ļoti daudz naudas, un kuriem varbūt nav tās misijas apziņa, un tā, ka viņi uzkāp tajā naudas kalnā, viņi salūst.
un tur rodās problēmas ģimenē, tur rodās slimības, vai nu tad viņi salūst un sāk meklēt to garīgo piepildījumu, vai nu tā, nu, tas ir ceļš uz pašiznīcību, es teikšu tā maigi. Jā, tāpēc es saku, es visu, ko es daru no garīgās kaut kādas izaugsmas dziļumiem priekš sevis un priekš pārējiem. Un es īstenībā, tā, kad es strādāju, veidojot izrādes, vadot studiju, braucot uz ārzemēm, vienalga, veidojot horeogrāfijas TV šoviem, es to daru pirmām kārtām sevis dēļ. Jo tik līdz es sākšu darīt to jūsu dēļ, jūs nekad to nenovērtēsiet. Tāpēc, ka jūs redzēsiet, es to daru sevis dēļ, es tam ticu, man par to acis deg, jūs sāksiet arī tam ticēt. Un nepavēlti ir tāds teiciens, cilvēki nepērk to, ko tu pārdod, viņi pērk to, kam tu tici. Un es pilnīgi tām piekrītu, un manā ziņā finanses nekad nav bijis pirmais tāds vadmotīvs, es tagad gribu nopelnīt baigo piķi. Protams, ka es esmu gribējis, tāpēc, ka es nākusi no puslīdz nabadzīgas ģimenes un dejojot sporta dejas, man vecāka pārdeva vasarnīca, pārdeva mašīnas, pārdeva dzīvokli, mēs ievācāmies tādā pusgrausta mājā, lai es varētu dejot. Un tādā ziņā, teiksim, arī, ja kāds no jums jūs esat vecāki, tad atbalstiet lūdzu savus bērnus, jo vienalga, vai viņi būs mākslinieki vai kas, no viņiem iznāks kaut kas labs, tāpēc, ka jūs viņiem ticēsiet. Un tā es atkal atgriežos pie tā ticības jautājuma. Man ir tā misija iekšā kaut kur viest. Katrā dejotājā, ar ko es strādāju, ticība katrā skatītājā, kurš redz manas izrādes ticību, un tas strādā. To es varu noteikti pateikt, jo, kā jau es teicu, 6 gadus viss izrādes ir izpārdots. Un deju pērk. Un ja jums ir kaut kāda ideja, teiksim, ko jūs gribat attīstīt, pie jums liekas, ka viņi nav komerciāli, ejiet uz to, strādājiet, nepadodieties, dariet to ar mīlestību, un es teiktu, pat nevis tādu mīlestību, es tevi mīlu, tu mani mīli, bet tādu dievišķu mīlestību iekšā, viss notiks, jo jūs ar pozitīvu enerģiju aplipināsiet visus, un cilvēki pie jums pievilksies, un es neuzskatu, ka šī pasaule ir slikta vieta, bet mēs varam vēl kaut ko mainīt un kaut ko padarīt interesantāku, tāpēc, jā, tas ir tas, ko es daru, tas ir baigi svarīgi, un man nav nekad motivācija, es gribu būt, es kādreiz, tu jau vai gribu nopelnīt naudu, es kādreiz domāju, es tā gribu būt miljonāre. Un tagad, kad es izgāju 23 gadus tam visam cauri, es tikus arī pie lielās naudas. Es esmu pie miljoniem, nē, ja, jo mēs esam Latvijā un tā ir deja tomēr tikai, ja. Es esmu tikus pie mašīnas, es esmu tikus pie dzīvokļiem, es esmu tikus pie ceļojumiem, pie smukām drēbēm, pie visu tā es esmu tikus, bet tas nekad negandarīgi ilgāk kā uz divām nedēļām. Jauns dzīvoklis 2 nedēļas tu pierodi, jauna mašīna 2 nedēļas tu pierodi, ja? Jauns drēbes, meitenes zina 2 dienas, ja? Par kurpēm nerunāt, ja? Tāpēc es sāku, un tas īstenībā, kad es arī ar šo, kāpēc es piekrītu piedalīties tā iedvesmot, ja jums varbūt arī kādam liekas, jūs nezināt, kas es esmu, un, nu, ko tu tādas izdarīsi. Īstenībā jau neko, tāpēc, ka es, kā jau teicu, es iedvesmojos no cilvēkiem, kas ir pasaules tiešām tādi lieli, zināmi, slaveni cilvēki, un man ļoti liela iedvesma ir Dīpaks Čopra, kurš ir zinātnieks, arī filozofs un Eckharts Tolle. Šie divi cilvēki noteikti ir tie, kas man iedvesmo, arī liek turpināt attīstīties, nepadoties tad, kad tev piečikarē. Tad, kad tu ieguldi 10 000 savā attīstībā un tev piečikarē, un tu paliec ar kredītu. Un tas ir nākošais, kā nepadoties ticēt, un kad viss nokārtosies, un saka, nebaidīties kļūdīties, nebaidīties kādreiz arī palūgt palīdzību, jo tas liek mums būt par cilvēkiem. Un jūsu īstums, un es domāju, mans īstums tieši tāpēc ir licis pievilkties daudziem tūkstošiem skatītāju, un īstenībā arī daudziem simtiem, varbūt pat tūkstošiem dejotāju, kas nāk pie manas mācīties, jo viņi jau nenāk pēc dejas. Es jau arī nestrādāju, un tikai nostiepiet pirkstu. Mēs strādājam ar savām emocijām to, kā ticēt. Kā ticēt sev, jo varbūt liekas, tas ir baigi vienkārši. Nu kā, tad mēs jau visi sev ticam. Bet jūs paši zinat, kad mēs aizējam visi mājās un mūsu domas griežās, un mēs, ko tad esam, paskatīties, tas taču ir foršāks, ar tam ir vairāk naudas, tā ir smukāk vēl kaut ko. Un jā, mēs visi esam līdzīgi, tajā pašā brīdī ļoti atšķirīgi, un mūs atšķir tikai viena lieta, nevis tas, ko mēs darām, bet kā mēs to darām. Un es pavisam nesen biju uz vienu interviju, kur man raidījuma vadītājs teica par Robiju Viljams, ka visa pasaule ir pilna ar tādiem Robijiem Viljamsiem, kāpēc visi ir sajūsmā par viņu, tāpēc, ka viņš tic. Un tas, ka tu esi superīgs superstārs vai superīgs dejotājs vai ar superīgām idejām, ja tu neizlīdīsi ārā no sava pagraba un nebūs gatavs parādīt sev pasaulē un nebūs gatavs arī sakāvei, tad nekas jau nenotiks. Un tā, ka mēs pārvaram sevi, skaistas lietas īstenībā notiek.
pat pēc visiem tiem lūzumiem un kritumiem, fiziskā vai pārnestā nozīmē, mēs ceļamies un ejam tālāk. Tas atšķir mani no citiem dejotājiem, kādā ziņā nevis lieloties uz to saku, bet tādā ziņā, tāpēc es 23 gadus esmu šajā nozarē. Un man ir vēl ko daudz mācīties un attīstīties un piedāvāt šai pasaulē. Tas man ir palīdzējis ilgi dzīvot. Nevis it kā padejot un padoties un pateikt, nu jā, man tagad jāmeklē nopietnas darbs, jo tur var, piemēram, vairāk nopelnīt. Un es varu pateikt to, ka ar mākslu un arī deju tā iedvesmojot jūs, var arī ļoti labi nopelnīt. Un arī saviem kolēģiem, varbūt tie, kas ir mazāk tajā iekšā, es jums novēlu to izturību, jo agri vai vēl jūs nopelnīsiet un agri vai vēl viss izdosies, jūs turpināsiet. Galvenais arī ir pacietība un neklausīties tajā, ko jums visi apkārtējie saka, kad, ko tad tu? Jā, vat es. Un Latvijā tas ir, es izmājās, esmu daudz saskārusies ar to, ka, nu jā, tur līga jau visu laiku kaut kur grib. Jā, es mācījos akadēmijā un visu laiku es teicu, es gribu solo. Dodiet man solo. Un man kursa biedri pārmeta par to, ka es esmu iedomīgi, jo kā tu gan gribēt solo? Uz ko es vienmēr atbildēju, bet kāpēc tad jūs dejojat, ja jūs negribat solo? Priekš kam? Un līdz ar to tā vienmēr bijusi mana filozofija, kad es negribu būt priekšā, tāpēc, ka zīmēties, gribu būt priekšā, tāpēc, lai iedvesmot citus, lai iedvesmot sevi un darītu tikai to, kas tev patīk. Pat tad, ja tas nepatīk visiem, jo mēs visiem neizpatiksim. Viena racionāla lieta, ko es pateikšu, sabiedriskās attiecības, jebkurā vietā, jebkurā brendā tas ir vajadzīgs. Un tas ir tas, ko mēs izdarījām arī pirmie Latvijā. Ja jums nav reklāmas, par jums neviens nezinās. Un man to pateica sieviete ap 60. Es teicu, man uz izrādi bija izpārdots maz biļets, un man likās, bāc, kāds ir noticis pirmo reizi, un kā tā viņa saka, tev vajag reklāmu. Nu, viņa bija krieviete, viņa ļoti forši pateica, ka ir reklāmu nada. Jā, un es teicu, saprotu, viņa saka, ka tevi taču neviens nezina. Viņa saka, kurš tevi zina? Un es tam piekrītu, kad vajag iet. Un tad, kad mēs taisījām pirmās izrādes, mums bija radio, mums bija televīzija, mums bija žurnāli, daudz kur reklāmas. Un tad jautājumi, daudz cilvēku uzdeva jautājumu, cik tad bija jūsu reklāmas budžets? Apaļa nule. Mēs gājām paši, runājām, mēs runājām ar rādio, mēs runājām ar televīziju, mēs runājām ar žurnāliem, jo viņi ticēja tai mūsu ideja, ka tas, ko mēs darām, ir riktīgi forši. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs viņus pārliecinājām, nevis pierunājot, bet tāpēc, ka mēs ticam tam, ko mēs darām. Un īstenībā tās vienkāršās lietas ticība, cerība, mīlestība ļoti elementāras, bet tas ir tas, ko mēs visi gribam dzīvot, tas ir tas, kas strādā. Es uzskatu gan mākslā, gan biznesā. Kaut kā tā.